Davids Rubens ir jaunietis ar plašu sirdi un daudzpusīgiem talantiem gan eksaktajās, gan humanitārajās zinātnēs. Viņš nāk no Rudzātu pagasta Līvānu novadā, bet tagad daļu ikdienas vada arī Rīgā, kur studē ekonomiku un strādā Vītola fondā. Gudinot Latviju tās neatkarības atjaunošanas gada dienā, Davids dzimtajā pusē atvēra savu pirmo dzejoļu krājumu. Turpina Ausma Sprukta Kozule no Latgales reģionālās televīzijas. Izcils darītājs ar latgaliešiem tik raksturīgo humoru katrā vārdā, rīcībā un idejā. Tā Rudzātu iedzīvotāja Līvānu novadā raksturo jaunieti Dāvidu Rubenu. Viņš sava ciema vārdu no ar lepnumu popularizē Rīgā, bet mājās ģimenei palīdz nelielā zemnieku saimniecībā, kā arī piedalās virknē dažādu sabiedrisko aktivitāšu. Attīsti sevi piemēram dzejas jomā vai arī citu hobiju jomā. Un šogad arī bija tāda iespēja, piemēram, Boņukā pasniegt balvu ievērojumiem latgaliešiem. Strādāju paralēli Vītola fondā kā biroja administrators. Dāvids arī pats ir viens no Vītola fonda stipendiātiem, jo skolas gados regulāri ar augstiem panākumiem piedalījās kā reģiona, tā valsts un plašāka mēroga olimpiādēs. Tāds lielāks sasniegums bija arī Eiropas dabaszinātņu olimpiāde, kas bija vēl vidusskolas posmā. Es varu novilkt cepuri manas skolas un skolotāju priekšā. Sasaiste ar Rudzātiem nav zudusi. Priecājos, ka var būt daļa no Rudzātiem joprojām. Lai arī būs ekonomists, pandēmijas laikā Dāvis ģimeni un domu biedrus pārsteidz ar dzejas rakstīšanu. Nu pat vairāk nekā 70 dzejoļi izdoti viņa pirmajā dzejoļu krājumā un Latvijas neatkarības atjaunošanas svētku nedēļā prezentēti dzimtajos Rudzātos. Dzejoļu krājuma nosaukums Tāpil laiks ļoti labi izsaka arī to, par ko ir dzejoļu krājums, dažādi notikumi, kuri kā pilas iekrīt mūsu dzīvē, un tad arī veido šo tecējumu par muzikālu tādu izpriecu. Būs atbildīgs mans brālis, kurš ir akordeona spēles zinātājs. Ne visi spēj redzēt, ne visi, kas redz, saprot. Ne katrs, kas saprot, spēj darīt. Bet tu, kas redzi, saproti un dari. No tevis ir divreiz vairāk prasīts, bet tāpēc tev div tik vairāk arī dots. Ne visi arī te uzsver, ka ir no Rudzātu vidusskolas vai Rudzātu puses. Es tiešām ir patriots. Arī, jo Dorpi par to runoja, kādreiz savā laikā nav vēl jis tikā aicināts pie diviem prezidentiem. Taujāts par nākotnes iecerēm aktīvais un radošais jaunietis ar pārliecību uzsver, ka redz sevi tikai un vienīgi Latvijā. Ja mēs runājam tad vai Rudzāti, vai Rīga, vai kaut kur pa vidu, tad droši vien kaut kur pa vidu vilcienā Rīga Daugavpils, jo... Man šķiet, ka nevar atteikties no tā, kas ir tavas saknes. Tādām mazām tautām kā latviešu tauta lielākā vērtība ir cilvēki. Mēs šobrīd esam 1,8 miljoni, un tad pie šī skaitļa ne mazāka palikt un turpināt attīstīties varam tikai tad, ja mēs viens otru arī kaut kā turam rokās. Dāvidam Rubenam jau tū daļ maija vidū apritēs 22 gadi, un turpmāk viņš cer izdot arī stāstu krājumu, gan ir sācis apgūt latgaliešu rakstu valodu, lai radošie darbi taptu arī latgaliski. Ausma Sprukta Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.